Rosība ebreju kapsētā riebiņos salīdzinām ar darbošanos skudru pūznī. Jaunieši no Vācijas un Preiļu novada meklē roku ceļu un cementē pieminekļus, ierīko celiņus, veic arī citus sakārtošanas darbus. Vācietim Juliusam šī ir jau 8. ebreju kapu atjaunošanas talka. Tā sākotnēji bija jocīga ideja, jo mums nav nekādas saiknes ar ebreju kultūru, vēsturi vai ko tam līdzīgu. Mēs tikai mācījāmies skolā Vācijas vēsturē par ļoti lielu kļūdu, ko izdarījām pagātnē. Ieradāmies šeit, un tā bija patiesi fantastiska un skaista pieredze. Katram piemineklim kartē piešķirts numurs. Sadarbība ir arī ar tulku Izrēlā, lai turpmāk kapakmeņu uzrakstus biedrības LOT mājaslapā varētu atrast apbedīto piederīgie visā pasaulē. Viens no mūsu svarīgākajiem uzdevumiem ir padarīt cilvēkus, kas šeit apbedīti redzamus. Lai to izdarītu, nepieciešams zināt vārdus un datumus, kad viņi šeit nomira. Vācu biedrība Latvijā viesojas ik vasaru jau 19 gadu garumā. Līdzīgas talkas organizētas Pļaviņās, Aizputē, Ventspilī, Krāslavā, Subatē un citviet, pavisam sakopjot 13 senās ebreju kapsētas. Pieredze gan ikreiz atšķiras. Īpaša lieta šeit ir tāda, ka visi pieminekļi guļ zemē. Es domāju, ka tikai daži ir nozagti. Citās kapsētās tajā puse no visa pieminekļu skaita bija nozagta. Uzraksti arī ir citādāki nekā citos kapos. Latvijā ir vairāk nekā 80 pamesti ebreju kapi un vēl daudzas nevienam nezināmas apbedījumu vietas. Visvairāk tieši Latgalē. Ebreju likteni vissmagāk ietekmē masveida iznīcināšana 1941. Gadā. Savukārt kapsētas demolētas arī pēc kara. Padomju laika tāpat, ka praktiski visas Latvijas pilsētas, tās bija nojauktas, tur bija ierīkoti parki, jautājums mums visu laiku, jautāja, kur palika akmeņi? Akmeņus izmantoja, piemēram, māju celtniecībai, un tagad cilvēki zina, ka vesas mājas tā nojauc un skatās, ka viņam tik visi, nu kā var pateikt, mūrējumi visi ir no ebreju kapsētām. Ebreju kopiena sadarbībā ar Vācu biedrību nākamgad cer atjaunot kapsētu Balvu novadā. Tā nesen atrasta dziļi mežā kāda privāta īpašnieka teritorijā. Ausmas Prukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.